Re, viss ēters ir te! Bet Priekulē atklāts dienas aprūpes centrs un specializētas darbnīcas pilngadīgām personām ar garīgu raksturu traucējumiem. Tā būs iespēja saturīgi pavadīt dienu, apgūt jaunas prasmes un socializēties. 34 gadus vecajam Matīsam kopš dzimšanas piešķirta invaliditāte. Pēc viņa mātes teiktā dzīvot patstāvīgi no vecākiem neatkarīgu dzīvi jaunais vīrietis nespēja. Līdz ar to kādam no tuviniekiem vienmēr sava ikdiena bija jāpakārto Matīsa vajadzībām. Beidzoties skolēt, vienmēr domā, kas būs tālāk. Kāda būs šī ikdiena šim bērnam? Ar ko tu viņu varēs nodarbināt? Ko tu viņam varēs tālāk dot? Priekulē izveidotais dienas centrs personām ar garīgu raksturu traucējumiem Matīsa ģimene ikdien mainīs uz labo pusi. Kamēr dēls šeit no 9:30 rītā līdz 5:00 vakarā apgūst jaunas prasmes rokdarbu, kulinārijas un kokapstrādes darbnīcās, viņa vecākiem beidzot ir laiks sev. Mēs varam realizēt savus sapņus, savus ieceres, mēs varam strādāt, mēs arī varam savu dzīvi piepildīt. Tas nav tā, ka tu atdodies tikai bērnu vajadzībām. Bez Matīsa dienas centru apmeklē vēl 7 cilvēki, kurus pieskata un apmāca 3 pedagogi. Viss izdevums sedz centra izveidotājs Dienvidkurzemes novada pašvaldība. Pagaidām gan liels atspēks ir Eiropas reģionālā attīstības fonda finansējums, bet vietvairē ir apņēmības pilna savā budžetā rast līdzekļus turpmākai šī centra uzturēšanai. Īpaši tāpēc, ka tā darbībai jau tagad redzams pozitīvs rezultāts. Viņiem ir sajūta, ka viņi kādam ir vajadzīgi. Viņš šeit sadraudzējās, jauns prasmes apgūst. Mēs arī ļoti daudz ko esam jau iemācījušies, kur arī vecāki saka, kad ir pārsteigti par to, ka viņi to var. Viņi saka, mājās viņi to nedara un viņi to ir izdarījusi. Kamēr tas centrs nebija, ko tad jūs darījāt? Pa mājām staigāju, pa Priekulu viss. Un tagad, kad centrs ir uzreiz, es to darīju. Pat nātu šajiem. Interesantāk, jā? Jā, man visu laiku ir interesanti. Bīs meitenes var pakaitināt. Patreiz ir Priekuls cilvēki, kas izmanto šo pakalpojumu, bet ir doma, ka piedāvāt tuvākā apkārtne, kas ir no Vaiņots, Bārtas, varbūt uzrunāt cilvēks, lai arī viņi varētu izmantot šo pakalpojumu. Mēs nodrošināt atkal ar transportu. Tomēr interesanti, ka dažas uzrunātās ģimenes jauno piedāvājumu jau noraidījušas. Vecākiem ir grūti palaist. Viņiem saprast, ka šeit ir labi. Nu, ka, teiksim, viņi ir pieduši tāds tradicionāli dzīvot mājās. Vecāki varbūt arī ir kas kaunās, ka tāda ir bērniņa arī viena daļa, un viņi negrib laist. Ir vecāki, kas apzinās, kur jau ir diagnozes tik smagas, ka viņš var apdraudēt kaut kur citur. Apzināts, ka Dienvidkurzemes novadā ir aptuveni 100 personu ar garīgu raksturu traucējumiem. Priekulas centrs spēs uzņemt maksimums 20, tāpēc pašvaldība apņēmusies rast līdzekļus, lai tuvāko gadu laikā novadā izveidotu vēl vismaz vienu šādu centru. Ines Ķester, Justs Kurvins, TV Kurzeme.